Magnētiskās rezonanses izmeklējums ir kļuvis par vienu no nozīmīgākajiem attēlu diagnostikas izmeklējumu veidiem, jo ļauj iegūt kvalitatīvus rādītājus daudzām ķermeņa zonām, kas ir būtiski agrīnu slimību diagnostikā, tādās nozarēs kā traumatoloģija, neiroloģija, kardioloģija, onkoloģija un daudzās citās. Šonedēļ Jelgavas slimnīcā tika atklāts jaunais magnētiskās rezonanses izmeklējuma kabinets, kurā uzstādīta jaunākā un inovatīvākā diagnostikas iekārta. Jelgavā ir brīnišķīga slimnīca, kas ir reģionāla nozīme un kurā ir pietiekami daudz sarežģītu pacientu. Līdz ar to magnētiskā rezonanse kā izmeklējuma veids ir ļoti svarīgs gan slimnīcai, gan arī pārējiem pilsētas un visu reģionu iedzīvotājiem. Un pienāca tas brīdis, kad iepriekšējā iekārta bija morāli novecojusi. Ja mēs esam iegādājušies ļoti jaunu, ultramodernu iekārtu, kurā ir mākslīgais intelekts, kas ievērojami pātrinās izmeklējumus, paaugstinās izmeklējumu kvalitāti. Arī slimnīcas ārsti jau ir bijuši un novērtējuši šīs iekārtas radītos attēlus un to informāciju, kas tagad ir iegūstama. Magnētiskās rezonanses iekārtā ir integrētas vairākas unikālas programmas, kas ļaus nodrošināt visaugstāko izmeklējumu kvalitāti ārstam un komfortu pacientam. Tas ir būtiski arī slimnīcas ikdienas darbā, kas specializēsies arī sarežģītu operāciju plānošanā un realizācijā. Šī sadarbība, kas mums bija līdz šim, mums viņa ir jāturpina. Mums līdz šim bija no 8 līdz 10 izmeklējumiem mēnesī. Atbilstoši jaunajām iespējām, es domāju, šis apjoms dubultosies. Un mums jāskatās būtībā jāsāk ar ārstiem, kuri nosūtīs uz šo izmeklējumu. Iespējams, ka šī gadījumā mēs varēsim paplašināt arī šo pediatrijas klāstu, kas nav bijis līdz šim iespējams. Un ne tikai neiroloģiju vai mugurkaulu vai smadzenes, bet arī visu traumatoloģiju, bet arī visas pārējās ķermeņa daļas, kas līdz šim nebija iespējams. Mums jāaug līdzi būtībā tehnoloģija, arī slimnīcai jāaug līdzi tehnoloģijai. Pieredzes bagātā radioloģa doktora Sanita Krikuna ir specializējusies neiroloģijas jomā un uzsver, ka jaunā iekārta ir būtisks atbalsts agrīnu izmaiņu noteikšanā, kas ir būtiski, lai sastādītu ātrāku un mērķtiecīgāku ārstēšanas plānu pacientam. Mēs tātad izmeklējam principā galvas un muguras smadzenes, un tas ir jebkura patoloģija, kas var saistīties ar šo sistēmu disfunkciju. Bez tam mēs izmeklējam ne tikai smadzenes, mēs izmeklējam arī pašu mugurkaulu, tie ir starpskriemeļu diski, skriemeļi, kas notiek ar viņiem. Galvenais iemesls, ar ko pacients šeit varētu nonākt, tās varētu būt neskaidras sāpes gan galvā, gan mugurā, kur mēs ar magnētiskās rezonanses palīdzību varam izslēgt diska trūces vai tajā pašā laikā kādas nopietnākas saslimšanas. Pēdējos gados Jelgavas pilsētas slimnīcā ir ieguldīti līdzekļi gan energoefektivitātes veicināšanai, gan dažādu pakalpojumu uzlabošanai. Tādējādi jaunākās paaudzes magnētiskās rezonanses iekārtas integrācija slimnīcā ir būtisks atbalsts kvalitatīvu ārstniecības pakalpojumu nodrošināšanā. Šobrīd ļoti svarīgi ir šī sadarbība, kura jau ir ilgstoša. Sadarbība mums līdz šim bija ļoti laba, un tas arī deva to iespēju un to uzticību, ka mēs varam turpināt un ar jaunām idejām, ar jauniem skatījumiem, ar jaunām tehnikām. Un tiešām ir liels paldies investoriem par savstarpēju un viņu uzticību mums. Bez iekārtas paplašinātās programmatūras, kas ir būtiski ārstiem, ir padomāts arī par pacientu labsajūtu. Pieprasījums pēc magnētiskās rezonanses pakalpojumiem ir pieaugošs visā pasaulē. Absolūti pieaugošs. Varbūt kaut kas cits paliek uz vietas, varbūt tās iet lejā pat. Bet magnētiskā rezonanse pierādīs sevi kā ļoti dzīvotspējīgu nozari un profilu medicīnā. Bez tās nav iedomājumi vispār medicīna šobrīd. Jelgavas magnētiskās rezonanses kabinetā pacientiem ir pieejami Nacionālās veselības dienesta, apdrošināšanas kompāniju apmaksāti un maksas pakalpojumi ar speciālistu nosūtījumu, galvas smadzeņu, mugurkaulu, muguras smadzeņu, kā arī galvas un kakla asinsvadu izmeklējumiem, kā arī kakla mīksto audu izmeklējumiem, muskulu skeletālos izmeklējumus, vēdera dobām, orgāniem un mazajam iegurnim, tajā skaitā prostatas izmeklējumiem. Turklāt to aprakstus veic Latvijā pieredzējušākie un zinošākie radiologi.